Re! Viss ēters ir te! Jēkabpils aizsarga dambi atjaunot vairs nav jēgas, tas jānojauc un jābūvē no jauna. Tāpēc pēdējo gadu lielākajiem plūdiem secinājis Jēkabpils novada izpilddirektors Uldis Skrēvers. Upju pastrādātā posta novēršanas darbi aizvien turpinās. Nevien pašvaldībā, bet arī individuālās saimniecībās. Un par situāciju sākas upes krastā Davida Fredenfelda reportāžā. Vēl nesen līdz šai mājai varēja tikt tikai ar zemesargu amfībiju, kas tagad stāv uz uzbērumu. Tagad par pārauto piebraucamo ceļu ar gumijas zābakiem var tikt līdz mājai. Valdis un Valija stāst, ka vasarā Sakas upe bija kā neliels aizaudzis strautiņš, bet šī nav pirmā reize, kad plūdu laikā upe pārņem saimniecību. Šoreiz gan tas notiek ziemas laikā, un redzot ūdens nodarīto postu ir skaidrs, saimniecībā atgriezties nevarēs vēl vairākus mēnešus. Koka sienas un dažās istabās arī koka grīdas ir piesūkušās rūdeni. Iekurot krāsnu un ieejot mājā, pārņem ļoti mitras pirts smarža. Ūdens ir jāmazgā uzreiz, kamēr ir slapš. Te ir trīs dienas, nu tā kā telpās vairs nav. Un tad mums kaut iesils plīts, tad varēs sildīt ūdeni un mazgāt grīdas. Gatavojušies jau mēs bijām. Tā kā jau bijām it kā gatavojušies, bet tik lielam nebijām gatavojušies, jā? Šitā saldētava kamera sagāsta ir, es priedu, viņa, protams, ir pilna. Viņi atslēdza kaut kur to elektrību un vienkārši to kabeli pārraka. Tagad, kad mums būs elektrība, to ļoti pragmātiski zināt, kad viņa būs vai. A kā jums ir, es varbūt jūs tad tikai vakar atgriezāties, jā, ar laivu piebraucāt? Nu, mēs tikai iebraucām, mēs jau nevaram te palikt. Nu, te, na, kur? Reku tā, nu, tā kā tā līnija, jā, tā, nu, redzēt. Tā arī ir, kā šito es biju arī uzcēlis jau šeit, nu, līdz tam paodzēm bija tas ūdens. Viņi stāsta, ka ūdens līmenis kāpis ļoti strauji. Vienas nakts laikā tapis skaidrs, ka mājās vairs iekšā tikt nevarēs. Sanesam uz bērniņiem, principi pārsvarā visu jau, ko jau var. Nu, un ar domu, ka vēl jau rītā varēs ienākt, jā. Bet vairs nevarēja, jā, tad daudz kas palika. Pēc plūdiem ir tā, ka izmazgāja iztīri, žūst, bet divi mēneši te ir tāds augstums, nu, tāds mitrums. Un faktiski, nu, uzreiz ir angīna, slimošana, ja te tu sācis, nu, palikt nakšņot, tas nav vienkārši veselībai dzīvot, nu, pēc tādiem ūdiņiem šeit iekšā. Mēs to visu esam izgājuši cauri. Kā jums šeit no iepriekšējā droši vien, ka bija plūti, ja bija pavasarī, kad viss paliek siltāks, jā, tagad jau ir ziema. Reizi, tieši tā. Nu, jā, vēl jau nevar zināt, kad būs pavasarī. Nu, arī, jā. Postaži ir arī mājas pagalmā. Dobēs palikuši vien daži sīpolu stādi, aka aplūda jau sākumā. Jādomā, kā bez elektrības izsūknēt ūdeni no pagraba. Pa tuvu jums tā upe? Vienmēr jau patīk pie upes. Vasarā skaisti. Nu jā, protams. Tagad skaidrs, ka mājai būs nepieciešams nopietnas remonts. Istabās, kurās vēl saglabājušās koka grīdas, plāno likt flīzes. Tāpat bažas ir par nesošajiem guļbaļķiem, vai tos nav skāris ūdens. Saimnieki norāda, ka viņi nebūtu nav vienīgie. Kaimiņu vidū ir mājas, kurās ūdens līmenis bijis vēl augstāks, un piekļūt pie tām arvien ir sarežģīti. Dāvids Frenenfelds, Ivans Milovs, Latvijas televīzija.